Re, viss ēters ir te! Sociālais uzņēmums Neredzamā pasaule šovakar interesentiem piedāvās unikālu koncertu, vēl nebijuši Baltijā, kas notiks pilnīgā tumsā. Koncerta mērķis ir novērst cilvēku uzmanību no visām ikdienas raizēm, kas notiek apkārt, un sajust mūziku citādāk. Ar sirdi. Jā, un šorīt esam sazinījušies ar sociālā uzņēmuma un projekta Neredzamā pasaule izveidotāju Maksimu Mihējevu. Labrīt! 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 Jā, sarunas sākumā varbūt nedaudz plašāk pastāstiet par pašu sociālo uzņēmumu Neredzamā pasaule. Kad tas aizsākās, kāda ir ideja un mērķis un kādai auditorijai domāts? Mēs atveramies pagājušajā gadā, jūnijā, un mūsu galvenā misija ir veicināt toleranci sabiedrībā priekš neredzīgiem cilvēkiem un visvar mazināt stereotipus sabiedrībā ne tikai par neredzīgiem cilvēkiem, bet vispār cilvēkiem ar ierobežotām spējām. Un mēs nodarbinām neredzīgus vairedzīgus cilvēkus, kas strādā pie mums kā gidi, vada ekskursijas pilnīga tumsā, mums arī ir kā randiņu tumsā, gan korporatīvi pasākumi, un tas arī speciāls ekskursijas priekš skolām, un galvenais, teiktu, tā ideja arī parādīt cilvēkiem, ka pat nekomfortāba vide, ja, ka pilnīga tumsa cilvēka var atrast pozitīvas emocijas, pielāgoties, jo cilvēki pie mums mēs atnāk, nu, varbūt sākumā višķi nemulīgi, bailīgi, pilnīga tumsa, ja, bet tas diezgan ātri pariet, un pēc tam tas iet jau kā spēle, ka cilvēki ir tiešām tādi ļoti interesanti, ka mūsu smadzenes strādā pilnīga tumsa, jo redzes nav, bet savu redzumu mēs dabūjam 80% no informācijas. Un kad redzes nav, tad cits jūtas tiešām saisināts, un tad ļoti interesanti, jā, ka cilvēki caur citam maiņam, caur tausti, dzirdi, un pat garš, jā, mēģina saprast visādus priekšmetus. Jā, un tad mēs jau pieminējām šī vakara notikumu koncertu tumsā. Kas tajā piedalīsies un kādu pieredzi varētu būt, ka izdosies cilvēkiem gūt tieši šajā koncertā, šajā projektā? Jā, tas ir ļoti unikāls pasākums, es teiktu, ne tikai priekš Baltijas, bet man liekas priekš Ziemeļu Eiropas kā tādas un varbūt vispār priekš Eiropas, jo pētot redzu, ka vairāk tādi pasākumi notiek Āzijā, piemēram, Singapūra, Malāzijā, Austrālijā, drīz noteiks arī ASV, Kolorādā. Un pie mums šodien spēlēs Latvijas neredzīgu biedrību koncertmeisteri Vlada, un apmeklētāji dzirdēs, es teiktu, tāds atpazīstamas skandarbus, bet tagad pilnīgi savādāk ar sirdi, jo tumsā palīdz ne tikai atslēgties no ārpasaules, bet vienkārši iegrimdēties mūzika un sajust to īsto skaņu katru noti un ļaus arī atpūstieties un baudīt to mirkli skaistu mūziku, kur apmeklētēji paliks tikai ar mūziku. Tiešām ļoti interesanti. Nu, ko redzi, šāda pasaules pieredze ir, tad arī šovakar tāda unikāla iespēja šeit pat pie mums Latvijā, Neredzamās pasaules telpā Ķengargilā 1A. Nu, izmantojot iespēju, ka sarunājamies ar jums šajā starpsvētku laikā, starp Ziemassvētkiem un arī jauno gadu. Vai jums ir kādas sajūtas, pārdomas vai vēlējums, ko nodot visiem skatītājiem? Tad Ziemassvētku laiks ir tāds īpašs, un man liekas, diezgan man liekas, pēdējos laikus par COVID pandēmija cilvēki vairāk saprata, ka vajag būt ar radiem vairāk un pavadīt laiku ar saviem mīļajiem. Tā es novēlu, lai katra ģimene būtu kopā un baudītu šo brīnišķīgu laiku.